Nē, nevajag slēgt ārā. Vienkārši, kad ieslēdz, tad nomet kļūdu, uzreiz slēdz načālo robotu. Jākapulietis Raivis Kuciņš jau 7 mēnešus strādā kokapstrādes rūpnīcā Amber Birch, kas atrodas Krustpils novadā. Viņš ir ražotnes elektrotehniķis, un laikā starp divām maiņām puiša galvenie pienākumi ir pārbaudīt, vai viss kārtībā ar elektrību un ražošanas iekārtām, kā arī veikt tehnisko apkopi. Viņa pārziņā ir visu tehnisko un elektrisko sistēmu un iekārtu uzturēšana, labošana un kontrole. Ar darbu puisis ir apmierināts un par došanos atpakaļ uz ārzemēm nedomā. Biju no sākuma Anglijā, tas bija pusgadu varbūt kaut kur. Tur uz vasaras periodu aizbraucu un pēc vasaras vēl 3 mēneši paliku. Pastrādāju, bišķi nopelnījos, tad atbraucu atpakaļ. Pēc tam aizbraucot nesen pirms 7 mēnešiem biju Somijā. Somija bija aizbraucis. Tur arī sanāca tā, ka Latvijā Jēkpilī ar darbu bija kā bija, aizbraucu uz ārzemēm, aizbraucu piepelnījos un piedāvāju darbu šeit. Gan Anglijā, gan Somijā Raivim piebiedrojās viņa meitene, kura arī izmēģināja darbu ārzemēs. Anglijā Raivis strādāja par pavāra palīgu, savukārt Somijā viņš metināja metāla konstrukcijas. Galvenais iemesls, kādēļ viņš devās uz ārzemēm, bija iespēja vairāk nopelnīt. Tomēr drīz vien viņš nonāca pie secinājuma, ka labāk tomēr ir mājās. Daudzi domā, ka tur ir zelta bedre, ka tur aizbrauc, bet ja tas parēķina tos izdevumus par dzīvokli, tur dzīvokli īre, tur ir diezgan dārga. Tur vajag 800 eiro tikai par dzīvokli, par īri. Plus visi izdevumi, komunālija, ēšana. Ja Latvijā, protams, atrodi tu labu darbu, tad Latvijā ir izdevīgāk. Tev uz vietas tu esi mājās, tev nevajag īrēt dzīvokli, nekā. Tas ir uz vietas tu esi. Ajat ārzemēs, īrēt dzīvokli, visi izdevumi, visi tev tur sanāk tas pats, kas Latvijā var teikt. Esot Somijā, Raivis no drauga uzzināja par elektrotehniķa vakanci uzņēmumā CIA Amber Birch un nosūtīja savu CV. Pēc veiksmīgi izturētām pārunām Raivis kopā ar meiteni atgriezās Latvijā uz palikšanu. Te ir visi draugi, kā nekā mājas draugi, viss, tā ir tavu dzimtā valoda, kā teikt. Viss pieredis jau esi pie savas valodas, viss kas un kā. Tur tev jāpielāgojas atkal tai somu valodai visam. Protams, tie ir labāk. Tur var aiziet ar draugiem, kaut kur aizbraukt. Tur jau, tad, kamēr draugus atrodi, tur paziņas, ir ar to laiks paiet. Raivis Kuciņš pauž pārliecību, ka arī Latvijā var atrast piemērotu labu darbu, ja vien ir vēlme strādāt. Jāpiebilst, ka finiera ražotne Amber Birch, kas tika atvērta un darbu sāka pagājušajā gadā, sekmīgi veicina remigrācijas procesu. Raivis nav vienīgais uzņēmuma darbinieks, kas ir atgriezies dzimtenē pēc darba ārzemēs. Šobrīd uzņēmumā strādā 67 darbinieki un 12 no tiem ir remigranti. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.